Re! Viss ēters ir te! Ventspils novadā dzīvo viena no lielākajām Latvijas lībiešu kopienām, un no šodienas Ovīšu ciemā, kas ir viens no lībiešu krasta mazajiem ciemiem Ziemeļkurzemē, atklāta laimes pastkaste. Ne tikai ciemi iedzīvotāji, bet tik viens var nokļūt Ovīšos vai atcerēties kādu savu laimes mirkli un iemūžināt to vēstulē, ko pēc tam iemet laimes kannā. Ir kāda vieta Latvijā, kur no šodienas var krāt laimi? Mēs atrodamies vietā, kur Ventspils novads sastop lībiešu krastu, un sniegbiezums šeit šodien ir tieši 30 centimetru. Netālu no manis atrodas laimes pastkaste. Ovišu ciems Ventspils novadā pirms otrā pasaules kara varēja lepoties ar 52 saimniecībām, bet nu te ir ap 10 māju. Būšot vairāk, jo tukšajās sētās atgriežas kā mantinieki tā vasarnieki. Pirms 5 gadiem ir nodibināta Ovišu draugu kopa ar 25 aktīvistiem. Ar to palīdzību realizēt ideju. No šodienas ik viens Latvijā, atbraucot uz Piejūras ciemu Ziemeļkurzemē, var atstāt savu vēstuli laimes pastkastē. Katram mēs liekam padomāt, kas tad manā dzīvē bija laimīgs. Un jau tā apstāšanās un padomāšana jau vien, man liekas, raisa to, kad varbūt arī kaut kas laimīgs vēl notiks. Un tad mēs varēsim pēc kāda laika redzēt, un varbūt pēc 100 gadiem brīnīsies tie ovīšnieki, kas šeit būs, kāda viņiem bija laime, cik viņi laimīgi dzīvoja. Ideja par kādu laikmeta zīme Lašu placī iesniegt pašvaldības ideju konkursa mēs savam novadam, un ar ļoti minimāliem līdzekļiem kopīgu talkošanu un popes muižas biedrības dāvinājumu vecajiem muižas dakstiņiem kopīgi radīt šī būve. Lēnītēm, pamaziņām, kā kamolītī tinām dzīvot, kamolīts veidojas liels, tā mums arī ciemā, kā jāsaka, iedzīvotājiem ar norisēm viss notiekas. Ir lielais projekts attiecībā par šī Lašu placi. Jā. Lašu plašu nosaukums jau arī atrast vēsturiski, ka šeit ir bijis arī tā, kādreiz, kad zvejnieki tirgojušies, nu, bija piekrasts. Jā. Laimes pastkastē vecajā piena kannā ir simboliska nozīme. Ciemi iedzīvotāji paši ir savas laimes kalēji, ne tikai pārnestā, bet tiešā nozīmē. Laimes pastkastes saturs tikšot publicēts Ovišu kops mājaslapā katru nedēļu, kā laikmeta liecības. Un ikviena ciema apmeklētāja ļoti privātie stāsti par laimi. Kas ir laime arī, ja tev labi cilvēki, kā bērni, labi mazbērni, un tad var dzīvot un visā kā pietiek un nauda. Nauda ir kaut ko, nu kapitālisma nauda ir primārais, mums nav nauda primārais. Es vairāk piekrītu šī virklī Imantam Ziedonim, ka viņš saka, ka tie laimi tāda liela nemaz nav, ir tāda maza ikdienības prieka, un tad viņus vajag visus tā sevī paturēt, tos mazos, un tad viņi krājās, un tā ikdiena arī ir daudz, daudz saulainā. Ovišu draugu kopa šo Ziemassvētkus sagaida ar pārliecību, ka kopā var daudz. Un jaunajā gadā jau plāno nākamo kopīgi paveicamo darbu. Draugu kopa ir iecerējusi robežzīmes uzstādīšanu, lai atgādinātu, ka tieši šī ir vieta, kur Ventiņu zemes pāriet lībiešu vēsturiskajās teritorijās. Gonta Purniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.